Re, viss ēters ir te! Arī šogad sižetos satikām daudz cilvēku, kuri mūs iedvesmoja. Tie ir skolotāji, ārsti, daudz un dažādu profesiju pārstāvi un arī brīvprātīgie. Jā, cilvēki, kuri dar nevien to, ko no viņiem gaida, bet maķinīt vairāk. Un tādējādi iedvesmo labiem darbiem arī citus. Tāpēc Latvijas televīzijas ziņu dienests turpina tradīciju un dāvina Ziemassvētku eglīti cilvēkiem, kuri 2021. Gadā mūs pārsteidza, lika smaidīt, uzmundrināja vai lika aizdomāties. Un turpina kolēģi Aiki Ince. Pirmā ziņu dienesta egle ceļota pat uz Āgenskalnu sākumu skolu. Varu! Paldies! Varu tāciet palīdzā? Varat piepalīdzēt? Liecības izdalītas, bērni vēl izskrien pēdējos riņķus ap skolu un savu audzinātāju. Pēdējā skolas diena! Tu pateiksi to! Pēdējā skolas diena. Sācis apgūt, turpina apgūt, apguvis vai padziļināti apguvis. Un kā tad jums bija tas padziļināti vai apguvis? Padziļināti. Skolotāja Eva Mežule skolēniem ir kā otra mamma. Viņa mums daudz ko iemāca. Viņa dažreiz pat lēja ēdnīcā zupu katram iekšā. Dažreiz, ja mums kaut kas nesanāk, viņa mums palīdz. Ar eglēm skolotāja Eva ir labi pazīstama, jo pandēmijai sākoties pārcēlās uz ģimenes vasaras māju meža vidū, prom no Rīgas. No turienes viņa vadīja attālinātās stundas un laboja mājas darbus. Skolotāju Mežulu panorāmā satikām šogad aprīlī. Tiklīdz bija iespēja, viņa viena no pirmajām pieteicās vakcīnai. Es noteikti vakcinēšos, jo es gribu braukt ceļojumos, es gribu tikties ar saviem draugiem, lai mēs varam nākt kopā. Daļa no šī vēlējuma ir piepildījusies. Savu audzināmo klasi, nu jau otros, viņi no septembra māca klātienē. Tiesa, bez regulāras testēšanas un maskām tas nebūtu iespējams. Mēs urbinām tādus kociņus tā kā, un ieliekam tādā šķidrumā, lai varētu tikt uz skolu. Lai nesaslimtu ar covidu citi. Ja kāds kaut ko nesaprot, viņa palīdz, viņa pasaka, kā lai ko. Un tā ir vēl viena lieta, ko skolotāji, kā ik viens Latvijas pedagogs, dara papildu mācību darbam. Mums īstenībā ir diezgan krietni pienācis darbiņš klāt, kur īstenībā arī daļēji mācību laikā tas tiek darīts drusku. Testējamies, bet tas dod rezultātu, nu mēs tomēr nākam skolā. Šodien sāks brīvlaiks. Skolotāji visiem novēl izdauzīties pa sniegu un atpūsties. Pašai vēl atpūta nepienākas. Mums ir jāapkopo informācija par to, kā mums ir gājis pārbaudes darbos. Mums ir jānosprauž mērķi, tādi atskaits punkti, ko mums vajadzētu vēl pieslīpēt, piestrādāt. Gaidāmajos svētkos skolotāji visiem novēl novērtēt to, kas ir. Nevis skriet un kaut kur drausmīgā ātrumā traukties, bet apstāties un padomāt, kā ir šodien, kā ir tagad, un ka īstenībā ir labi. Apkārt ir balsts, nosvītis sniegs, bērni mīļie, eglītes kā, atīsties prieks. Aiki Incolovs Peršovics, Latvijas televīzija.